vārds ir Māris. Esmu biznesa attīstības vadītājs uzņēmumā Elva. Mans pirmais latviskais tetovējums parādījās pirms 3 gadiem. Mans hobijs ir medniecība, esmu mednieks. Līdz ar to pirmais tetovējums parādījās, varētu teikt tā, viens no Latvijas lepnumiem, Latvijas dižmedījumiem, kas ir staldbriedis. Tālāk jau sekoja, manuprāt, pats dižciltīgākais un skaistākais dzīvnieks, kāds mums vispār Latvijā ir pieejams un tuvējā Eiropā, tas ir lūsis. Pēc tam jau domājot, ejot tālāk par to, kādu vēl es gribu bildi uz sevis attīstīt, sekoja loģisks iznākums, ka tā ir lielvārds josta, vismaz fragments, daļai lielvārds josta. Tālāk jau apspriežoties ar savu meistaru, domājam, kā tālāk mēs to visu bildi varam likt kopā, lai tas secīgi un skaisti izskatītos. Norācām pie Mildes, kas patiesībā ir, manā skatījumā, tas, kas ir mūsu Latvijas viens no galvenajiem simboliem, kas man personīgi pašam ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tad visam beidzot, sev izvēlējos uzlikt arī bildi Bauskas pili. Un esmu liels šīs pilsētas patriots. Varētu teikt tā, ka tetovējumi šeit tad ir palīdzējuši. Man dzīves dažādās situācijās, kas ir izsekto manu būtību, kas ir mednieks, medniecība. Šādā veidā bieži vien dažādos ceļojumos man uzdevuši jautājumu, kas ir tas? Kas ir tas? Un tad tu dabu un atkal parunāt ar cilvēkiem, pastāstīt par to Mildu, mūsu Latvijas simbols, brīvības piemineklis. Tā kā, tas viss ir ar mani un bieži vien rodās kaut kādas diskusijas, sarunas un reizēm arī stāsti no tā visa. Patriotisms priekš manis tā ir būt nesautīgam pret valsti. Kaut kādā ziņā būt arī ļoti lielā mērā pateicīgam par valsti, kurā mēs dzīvojam. Visos savos darbos un savām iespējām mēģināt to valsti, kurā mēs dzīvojam, padarīt labāku. Latvija priekš manis nozīmē patiesībā visu. Tās ir mājas, tie ir draugi, tā ir ģimene, jo dzīvē ir bijuši dažādi apstākļi un nekad es neesmu pat apsvērs to domu, kad es varētu nebūt šeit. Patiesībā nevar iedomāties, kā tas ir savu dzīvi vadīt kādā citā valstī. Ceturtais mājas priekš manis ieņem pavisam citu lomu nekā tas bija, kad es pats biju bērns vai varētu teikt, kad jaunietis. Šobrīd šī man ir tāda savā ziņā arī kāda neliela atbildības sajūta arī dēliem mācīt kaut kādā ziņā patriotismu, vismaz to, kā es to redzu. Un viennozīmīgi mācīt arī to, ka šie ir svētki. Šie ir svētki, kas mums visiem ir jāsvin. Un šī patiesībā ir kļuvusi par diezgan nozīmīgu svētku dienu. Mans novēlējums Latvijai ir būt nesatricināmai, skaistai un tikpat dižinai kā līdz šim.